Eiropas putnu vērošanas dienās pieredzējuši speciālistu ornitologu pavadībā iepazīt un iemīlēt putnu pasaules skaistumu bija iespējams 25 Latvijas vietās, tostarp Madonas pusē. Latvijas ornitoloģijas biedrība un Lubānas Mitrā informācijas centrs sadarbībā ar Madonas novada pašvaldību putnu vērošanu dienu piedāvāja Lubānas Mitrāja teritorijā. Atjaunojot senu tradīciju, putnotāji devās ekskursijā ar autobusu ap Lubāna Mitrāju nezeru, kas ir viena no putniem bagātākajām vietām Latvijā. Mēs agrāk braucām kā Lubāna ezeram, tas kopā mēs nobraucām mēram 70 km. Jā, un bija ornitologs Andris Avotiņš juniors, kas ir jaunais ornitologs jaunā paaudze, ļoti, ļoti zinošs un ļoti saistoši stāstīja. Jo putnu vērošanas dienas, tas ir tās dienas, kad profesionāli, putnu vērošanas cilvēki mēģina iesaistīt sabiedrību, tā lai pasaistu, kas ir putni, kāpēc viņi ir svarīgi, kā tas ietekmē kopējo ekosistēmu, jā, kurās dzīvotnēs viņi atrodas, cik viņi ir dažādu viņu migrāciju, jo rudenī ir viena no migrācijas periodiem, otrs ir pavasarī, kad mēs viņus varam vērot aktīvāk. Eiropas putnu vērošanas dienas ir ikgadējs pasākums, kas ietver simtiem aktivitāšu dažādās valstīs. Novērotie putni, kā arī cilvēku skaits, kas piedalījies pasākumā, tiek saskaitīti, un nacionālās organizācijas sniedz par tiem informāciju Eiropas centram. Šogad šis centrs atrodas Nīderlandē. Jā, katram dalībniekam tiek dots sugu saraksts, un tur mēs vērojam, skaitam, cik sugas, cik liels ir viņu skaits, un tad beigās tas aiziet kopējā reģistrā. Tad tajās putnu vērošanas dienās ir kopsaucējs, cik dalībnieku, cik valstīs, cik novērot sugas un cik viņu skaits. Tas tāds azarts nedaudz. Savukārt svētdien ik viens bija aicināts piedalīties gaigalu un veža pūču būru gatavošanā, kas aizsākās jau putnu vērošanas laikā pavasarī. Mērķis ir 30 putnu būru, bet pateicoties tam, ka mēs pavasarī ļoti čakli strādājām, mums jau ir šis skaitlis sasniegts un jau bišķi pat pārsniegts. Daļa būru mūs atrodas šeit pat pie infocentra, daži mūs stāv mājās jau no pavasara salikti. Putni būri tiks izvietoti Graivieksas upi no Lubāna ezera šīm slūžām līdz Lubānas pilsētai. Konkrētām sugām? Jā, galvenokārt šis būris ir domāts gaigalai, jo tālāk pa Aiviekstas upi nav šos dobumai no koku, kur viņas varētu ligzdot. Tāpēc mēs palīdzam putniem tieši ar šiem putnu būriem. Vērojot putnu dienu pasākumus klātienē, ik viens varēja priecāties par cilvēku atsaucību un radošajiem jauniešiem, kas apvienojušies biedrībā pie kraujas, uzņēmušies Lubānas Mitrā informācijas centra apsaimniekošanu, caur dažāda veida aktivitātēm popularizē aktīvu dzīvesveidu un mīlestību pret dabu.